Re! Viss ēters ir te! Viens no ražīgākajiem latviešu komponistiem Jānis Ivanovs radīja savu nošu paleti. Do, balts, re, brūns, mi bemol, ķiršu sarkans. Ir arī dzeltenas, zilas un melnas notes, bet samtaina zaļš ir sol bemol. Samtaina zaļš – tāds nosaukums dots arī mākslas centrā Zuzēm skanošajai koncertu izstādei. Tajā indiešu laikmatīgās mākslas ieskauti skan Jāņa Ivanova un Imanta Zemzara skaņdarbi. Samtaina zaļš izklausās skaisti, izklausās sajūtu dodoši, izklausās varbūt rudenīgi, sūnaini kaut kā. Emocionāli, un tas visapjomīgākais skaņdarbs koncertā, kas bija man piešķirts, lēnā daļa no sonātas manās acīs ir tieši šajā krāsā. Reiņa Zariņa atskaņotā Imanta Zemzara klaviermūzika koncertā mijas ar Ivanova vokalīzēm. Rudens dziesma, gaiputni, elēģija un citas. Kompozīciju nosaukumos Ivanovas klausītājiem dod atslēgu, kādas ainas uzburt iztēlē. Koncertu izstādē šos skaņdarbus vokāli uzglazno Latvijas radio koris diriģenta Sigvarda Kļavas vadībā. Šī programma noteikti tāpa ļoti lēnām, un arī šī satikšanās gan autori, gan muzikas veido viņi notika lēnām. Un tad arī es priecājos, ka šī muzika tā satikās šajā izstāžu vietā, un ja mēs esam izstāžu zālē, tad noteikti jājūtās ir kā izstāde. Jo... Koncertu papildina Imanta Zemzara stāstījums un pārdomas par Ivanovu mūziku un krāsu pasauli tajā. Šo satikšanos mūzikā viņš uzskata par neierastu, atstājot klausītāju ziņā, cik harmoniski tā skan kopā. Kā tādi cilvēki un mūziķu tipi, man liekas, mēs ar vecmeistaru bijām ļoti dažādi. Viņš tiešām bija vulkānisks. Es esmu tāds dikti pieklusināts. Tomēr vismaz uz āru tā jā, un nu, galvā simfoniķis, Ivanovs 21 simfonija, es esmu tomēr miniaturists. Samtainas zaļu un citas krāsas mūzikā Imants Zemzaris, Latvijas radio koris un Reins Zariņš izglaznos arī šovakar, kad mākslas centrā Zuzējuma skanēs otrā no divām koncertu izstādēm. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.